Man ir trīs vārdi – Elvīra, Hortense, Maiga. Visi dzimšanas apliecībā ierakstīti. Ideja uzņemt filmu par kādreizējo jaunatnes teātra aktrisi Elvīru Baldiņu režisorei Virģīnijai Leņņai radās laikā, kad Baldiņa nosvinēja savu 100 gadu jubileju. Pilnmetrāžas dokumentālā filma veidota kā pētījums par cilvēku mūžu, dzīves jēgu un vērtībām. Man vienmēr ir interesējuši, kad ir liels uzdevums. Un es sajūtu tajā visā kaut ko ļoti, ļoti būtisku. Viņi tiešām man uzticējās. Mums ir vienāda humora izjūta. Es domāju, ka tas ļoti nospēlēja. Man patīk Velnu raustītais astis visu mūžu. Velnu raustītais astis, tas tāds labs teikums varētu arī par mani būt. Elvīras Baldiņas garīgo pasauli veidojušas latviešu dainas, ko viņa dēvē par dzīves mākslu. Aktris vienmēr bijusi aktīva sabiedrībā, palīdzējusi ar labu vārdu, gudru padomu un gaišumu, kas vienmēr piesaistīs cilvēkus. Dieviņš lika man ienākt krietnu ļaužu vidiņā. Lika. Mums ir tāds vārds liktenis. Viņa no cilvēkiem gūst tādu pašu enerģiju, kā viņa atdod viņiem, ja? Bet viņi izjūt kā misiju, ko es arī tagad izjūtu kā misiju, ja, pacelt godā tautas dziesmu. Cilvēki grib ar mani runāties un ņem mani par pilnu. Nu, vai tā nav lielākā laime? Kas ir mūsu galvenā vērtība? Tie ir cilvēki, un viņam ir pilnīgi leģendāri ar savu jaudu, savu spēku, ar tik spēcīgu atmiņu, kas tik trenēta. Ar tautas dziesmām visu laiku. Vienamies, ka cilvēks 102 gados viņš ir tik spēcīgs un tik jaudīgs un tik gribošs, ka viņš tev iedvesmo arī tā kā arī nepadoties un būt līdzīga. Man nekad nekam nav jāpiedod, jo es nekad neapvainojos. Jūs man varat pateikt, ko jūs gribat. Es nekad neapvainošos, jo tās ir jūsu domas. Tuvākajā laikā taps skaidrs, vai dokumentālā filma par Elvīru Baldiņu Es esmu runājusi būs pieejama arī plašākam skatītājlokam. Līga Gaigala un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.